Hei, hei, hei! Vai jūs mani redzat un dzirdat? Visiem sveiciens no Turcijas saulainās un siltās. Uzrakstiet, vai jūs mani dzirdat? Es jau domāju, ka dzirdat, bet jebkurā gadījumā atgriezniskā saite nenāks par ļaunu. Paldies, brīnišķīgi! Tātad, kā jau Eva teica, mani sauc Inga Ružicka. Ja kāds pirmo reizi ir dzīves elpas apaļajā galdā, tad es jau saucu par reinkarnisti. Par reinkarnisti tāpēc, ka es interesējos un pētu iepriekšējās dzīves starp dzīvēm, karmu un vispārējais, tas ir par mani. Pie manis to var noskaidrot. Un šodien es jums pastāstīšu par oktobra nodarbībām. Tās man būs divas. 10. un 11. oktobrī enerģiskais sirds čakras potenciāls likteņu matricā. Jā, šajā reizē es nestāstīšu par to, kas ir likteņu matrica, jo tas prasa daudz laiku, bet tiem, kuriem ieinteresēs tas mazliet vairāk uzzināt, tad jūs varat noklausīties iepriekšējā apaļā galda tikšanos, kur es diezgan daudz stāstīju par to, kas ir likteņu matrica. Lāsu man redz pirmo reizi, brīnišķīgi lāsu. Tad lūk, tad var ieiet arī dzīves elpas mājaslapā, tur, kur ir pie pasniedzējiem atrast Ingu Ružicku, un tur jūs varat vairāk izlasīt manu informāciju, vai vienkārši YouTube'ā varat arī ierakstīt, un būs ļoti daudz video rullīšu. Tātad, kas būs nodarbībā? Šīs nodarbības dos jums iespēju uzzināt, kāpēc jūsu dzimšanas gada datuma ar likteņa matricas palīdzību. Tā nav astroloģija, nav numeroloģija, nav nekas tam līdzīgs. Var uzzināt savus skaitļus. Kā jau jūs redzējāt iepriekšējā slaidā, ja, tur labajā pusī te ir matrica. Viņa nav pilnīga. Jā, ir daļēji, bet tur ir vēl vairāk skaitļi, bet mēs reiķināsim tos skaitļus, kas ir apvilkti sarkano. Lūk, un pēc šiem skaitļiem, kas sareiķinās tieši, kas ir saistīti ar sirds čakru, varēs saprast savus klupšanas akmeņus. Jūs droši vien zinat un jūtat, jo jūs jau esat to darījuši. Jo tie cilvēki, kur iet pašziņas ceļu un vēlas sev strādāt, ļoti daudz un bieži strādā ar savu sirds centru un ir ļoti daudz meditācijas, ir ļoti daudz tehnikas, metodas, visādi instrumenti, kā ar viņu var strādāt. Bet ir reizēm tā, ka tu strādā, un viss ir baigi labi. 3 dienas, varbūt nedēļu, baigi labi, un pēc tam atkal ir kaut kāds kritums, kaut kas nenotiek. Un tā kā cilvēks atgriežas vecajās sliedēs. Ja tā notiek, tad vienkārši šī ir vēl viena iespēja, vēl viens instruments, kā var noskaidrot, kas tad ir tās par darbībām, par emocijām, kuras traucē savu sirds centru atvērt. Lūk tā. Un tā tad, kad jūs uzzināt tieši, kāda ir jūsu tie sirds centra, tie skaitļi, tur būs, mēs reiķināsim, sareiķināsim, beigās tur sanāks veseli 3 skaitļi. Un nodarbības laikā es jums stāstīšu, ko kas nozīmē, un ja jūs saskatāt, ka tā nenotiek un vajag kaut ko uzlabot, tad jūs tur varēsiet sadzirdēt, es stāstīšu par to, kādas ir darbības jāveic, lai to enerģiju sirds čakras rajonā viņu līdzvarotu, paceltu plus izpausmē. Jau tādā līmenī, lai tas nekristu uz atpakaļ, jo tad, kad jūs, kā cilvēkiem parasti, mēs strādājam, kaut ko uzzinām, darām, 3 dienas darām, 4. aizmirstam. Un brīnišķīgi, ja mēs arī darām to 3 dienas un atceramies 6. dienā, bāc, kaut kāds iztrūkums ir, kaut ko nedara tā kā vajag. Var atšķirt slaidus, jo es parasti dodu nodarbībās arī PDF formātā prezentāciju. Jūs varat atšķirt viņu un paskatīties, kāda ieteikuma ir tieši saistīta ar jūsu sirds čakras centriem.
enerģijām. Un vienkārši atkal darīt tās darbības, kuras nolīdzsvaro tās enerģijas. Un varēsiet uzzināt, vai jūsu sirds čakras enerģija strādā uz pilnu jaudu, vai ir kaut kā savādāk. Lūk, tā. Un tātad šīs divas nodarbības katru atsevišķi apmeklēt nevar, tāpēc, ka tas ir viens kursiņš tieši saistībā par sirds centru, jo pirmajā nodarbībā mēs mācīsimies saskaitīt savu matricu, lai mēs varētu nonākt līdz tiem sirds centra skaitļiem pēc savu dzimšanas gada datuma. Tad es pastāstīšu, kas ir sirds čakras potenciāls, uzzināsiet, kas ir cilvēka pasaules skatījums, kā pareizi veidot attiecības ar apkārtējiem, izmantojot pareizi skatījumus pasauli un savas sirds čakras enerģijas, kā atgūt savu veselumu. Un, ja mums vēl sanāks laikam, es jau iesākšu stāstīt par pašām enerģijām, kuras atrodas sirds čakras centrā. Un otrajā nodarbībā es stāstīšu par visām atlikušajām enerģijām, un būs iespēja, kā pirmajā nodarbībā, tā arī otrajā, būs iespēja uzdot jautājumus, un es uz viņiem atbildēšu. Vienkārši otrajā daļā, ja mums jau būs laiks, un ja būs jautājums, atbildēšu daudz vairāk. Lūk tā. Un kam tas varētu moderēt? Ja? Tiem, kuri vēlas uzzināt savu sirds čakras potenciālu, kuri vēlas strādāt ar savu sirdi, kuri vēlas viņu atvērt un just un būt priecīgi, laimīgi, mīloši sevi un citus, uzzināt, uz ko jūs esat spējīgi izmantojot savas sirds čakras enerģijas. Viņas ir vesels trīs. Nē, nu viņas noteikti, ka ir kaut kur vēl vairāk, bet par tām, kuras tiek skaitītas tieši likteņu matricā, ir trīs. Tiem, kuri nevar saprast, kāpēc es tik daudz strādāju ar savu sirds centru, bet tas, kā nevaras vaļāt, tā nevaras, ko jau es teicu, jā. Kuri vēlas saprast sevi un apkārtējos, un vecākiem, kuri vēlas priekš saviem bērniem būt kā paraugi, kurš zina, kā izmantot savu sirds čakras potenciālu. Tas tā īsumā viss. Ja ir kādi jautājumi, noteikti rakstiet, kā man tā uz divu sēlpu, gan par nodarbību, gan jebkuri jautājumi, kas ir saistīti ar mani, ar manām nodarbībām, es gribēju teikt, jā. Un vēlreiz atgādīju, ka manas nodarbības var redzēt dzīves elpas mājaslapā, kur ir pasniedzēja Inga Ružicka, turpat arī visus pārējos. Tā, Ivo raksta, man ļoti gribētu to zināt, kas jūsu izpratnē ir veselums, kā tas izpaužas praktiski. Praktiski tas izpaužas tā, ka cilvēks jūtas pilnīgs vesels, ka ar viņu visi kārtībā, ka ķermenis, prāts un gars ir vienoti, kad cilvēks zina, kas viņš ir pirmām kārtām, kāpēc viņš ir, ko viņš dara un kas viņam ir jādara. Nu, tas ir īsumā. Ja Ivo gribas vairāk kaut ko dzirdēt, laipni lūgt uz manu nodarbību. Un tālāk. Lūdzu. Un beigšu ar savu devīzi. Smaidam un mājam, draugi, smaidam un mājam, jo apzināta dzīve ir brīnišķīgā. Atā, tā.